Galerijā istaba izveidots neparasts stāsts par noslēgtu vīru no Alojas, Leona Paēmu. Viņš nav bijis profesionāls mākslinieks, bet visu mūžu zīmējis ar pildspalvu, licis darbus mapītēs un nevienam nav rādījis tos līdz mūža nogalē. Atverotās mapītes šajā gadījumā tas tiešām bija kaut kas tāds veldzējošs. Tamdēļ arī izstādes nosaukumu man ienāca prātā šis vārds veldze. Tā kā viņš veldzējās zīmējot, bet veldze tā ir arī mums māksliniekiem, profesionāliem māksliniekiem ieraudzīt tādu tīradni. Ja? Leons ir mans mans brālēns. Par tiem darbiem, jo ko viņš darīja, neviens nezināja. Viņš jau bija vecs, tad mēs bijām vienreiz ar mammu pie viņa iebraukuši tajā Alojā. Un man iedeva tos albumus, tāds mapītes pašķīstīt. Un es šķīstēju, skatījos, ka interesanti darbi. Un viņš tā runājas un pagriežas. Zini, es tev viņus atdošu, tos darbus. Ja? Kopumā mapēs atrasta ap 200 zīmējumu. Visi A4 formātā zīmēt ar pildspalvu. Galerijā istaba pie sienas izlikta apmēram 80, daži no tiem palielināti. Gatis domā, ka šis varētu būt tā kā Leona paštēls. Te ir sadalīts gan tur tautiskais romantisms, gan sapņu par ārzemēm. Nu, otra Leona aizraušanās bija filatēlija. Viņš iemācījās angļu valodu un sarakstījās ar visu pasauli. Viņam sūtīja kartītes. Daudz tie sižeti, lidmašīnas un tie kuģi debeskrāpki, tas ir nācis viņam no turienes. Un tā mana sajūta ir, ka viņš tā kā gribējis izrauties tajā pasaulē, kas viņam nebija iespējams. Pēc autoavārijas Leons Paēma bija spiests daudz laika pavadīt slimnīcās un nesadziedētās kājas dēļ dzīvot noslēgt. Klausījies skaņu plates, krājas markas un pastkārtas un zīmējas. Tie ir pa gabaliņām vien tādu mozaiku salikt. Būtībā visu pasauli, bet viņš tajā dzīvojas un tagad es saprotu, kā viņš ir dzīvojis, kā viņš ir norobežojies, teiksim, no tās pasaules plakanās, kur mēs un pēc tam citā ir iegājis. Es tur redzu labas, stabilas zināšanas par Latvijas klasisko mākslu. Tur parādās gan Padeks, gan Niklāvas Trunkas ilustrācijas, gan Vidbergs, bet tajā pašā laikā tur parādās tāda 70. Gadu popkultūra. Izstādi atklāja arī Leona Paēmas aizraušanos ar koka intersijas tehniku. Aneta Lesīte, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.